Wasser ist immer verrückt. Rüzsök! Vai te? Vēl aiztaisīšu tā durvis. Bet viņš uz atslēgu? Viņš uz atslēgu, ka aizslēgu cits. Paskaties. Jo, ka ir ļoti dabūt zāģīt, vai? Viņš uz atslēgu. Nu, es iekārši kā jau. Pagaļ, es. Re, kur ir? Vaļā? Pagaļ, aiztaisīšu durvis, lai viņš ir. Atpakaļ uz nu. Nu. Vāc, grēmē. Nāc, mazais, nāc, nāc. Tāj, nāc, nāc, nāc. Oģi, ka ir nostrīt. Varu tāt esi. Nāc, nu, nāc, urpu. Nāc, urpu. Rēžik, rēžik, nu, idži šudā. Idži šudā, hāroši mācik, idži šudā. Idži šudā. Idži šudā. Idži šudā. Nā, idži šudā. Nā, tu hāroši, idži šudā. Idži, nu, mālčik, idži šudā. Idži, mālīgi, idži ka mne. Idži ka mne, idži šudā. Idži, mūj sladki, idži šudā. Idži šudā, nā, vādžičku. Nā, idži. Idži ka. Ai, nā, ty mūj sladki, nā. Idži. Ty mūj hāroši. Tā, mālčik. Nu, visu. Ir vēl? Nu, idži ka mē. Idži šūtā, idži mā haroši. Idži šūtā, idži mā mājčik. Idži šūtā, idži šūtā. Idži šūtā, mā haroši. Idži. Idži šūtā, idži šūtā. Idži šūtā. Mūj malīš. Tāj. Nu, haroši. Tādā ir točnā mē. Paskaties, kā viņš izskatās. Centrs, viesis. Tikam iekšā dzīvokli ar valsts policijas darbiniekiem. Suni atradām, nu, apstākļi ir drausmīgi. Agresīvs viņš nav, ja? Nē, mīļš foršs suņuks. 26. Kā viņi gribēs spēlēties? Rūžakam. Par to pabeidzās. Vai? Nu, reka, reka. Sveiki. Reka, cik forši mums suņukums. Mā, viņš tāds mīļš. Ir, jā? Nu, kā viņš priecājos. Viņš jau ir jāpastaigājās. Nu,